Jaucoties tipogrāfijas krāsas smaržai ar kafijas aromātu, Streičkungs mājās paraksta pirmās grāmatas, ko iecerēts dāvināt. Grāmatas iznākšana ir notikums gan tās idejas autorei Dairai Āboliņai, gan visai radošajai komandai. Pateicoties kino vēsturnieču Kristīnas Matīsas un Zanes Balčas palīdzībai, gada laikā apkopoti milzīgi arhīvu materiālu apjomi. Tas bija viegli un tas bija grūti. Tālāk pirmo lapus netika apraudājos, skrējos virtu un es nevaru. Šīs filmas, viņām visām ir divas dimensijas, vismaz, bet varbūt dažām ir trīs un četras. Proti, viņas ir tā laika filmas un viņas nevar nebūt tā laika filmas. Un tas tā ir viņu vērtība. Ansans, re, kur ir šitās jau meitiņas lielas izauguši kaut kur. Anna Putniņa ir noteikti, Anniņa bija. Tā bija atgriešanās, neparasta dzīve bija, katreiz rakstot. Es jūtu tā dalītā laikā bija tad un tagad. Un atvienam mīļā to Līvesvalds zēni, es gaidīju, tu tādu nežēlīgi. Tik maigi, tik mīļi, tik saprotoši uzrakstīsi, ka tur pat vēlēšanās ir noskatīties. Tas, ko es esmu uzrakstījis, tās nav recenzijas un tās nav kritikas. Jo es neredzu nekādu jēgu kritizēt meistaru Jāni Streiču. Paldies. Nekādu, jo tāpēc, ka tā ir vēsture. Pavēlījot. Ja savā ziņā, jo tā ir vēsture. Nu jā, pareizi. Un tāpēc es izvirzīju pilnīgi citu nosacījumu sev. Es gribēju parunāt par to tēlainības sistēmu, kuru režisors Jānis Streičs izveidoja vēlākā savu rokrakstu. Jūs drīkstat mani visi apskaust. Apskaudiet mani. Es veselu gadu esmu komunicējis ar Jāni Streiču. Veselu gadu. Un es domāju, ka mūs nevar šķirt vairs nekas. Grāmata Jāņa Streiča maģiskais realisms ar 22 meistaru filmu aprakstiem, nekad nepublicētām fotogrāfijām un neredzētiem filmu kadriem pie lasītājiem nonāks jau šīs nedēļas beigās. Līga Gaigala, Igors Tūns, Latvijas televīzija.